Mēs šodien sanākuši kopā ar Grīvas prospekta vienu no kvartāliem māju vecākiem, lai risinātu problēmu par iebraucamo ceļu remontu, jo, kā mēs zinām, Ogrē iebraucamie ceļi ir ļoti kritiskā stāvoklī, un tādēļ gribam rast kopīgu risinājumu kopā ar visiem iedzīvotājiem, kā uzlabot pašiem savu dzīvi. Diskusija šobrīd notiek, un tad jau, teiksim, sapulces beigās būs jau rezultāti. Es ceru, ka labi, un cilvēki būs atsaucīgi, un varēsim uzlabot mūsu infrastruktūru. Šāds projekts, jā, pirmoreiz notiek Ogrē. Mēģināsim saprast cilvēku domas un idejas, lai varētu arī turpināt šo te iesākto darbu, arī ar citiem kvartāliem. Grīvas prospektā ļoti daudz problēmas ir. Visa Ogre tāda mums ir, ja, kā mēs zinām. Bet darīsim visu, lai viss būtu labi. Šodien mēs risinām jautājumu par Grīvas prospekta iebrauktuvi starp 9. un 15. māju, kas ir, kā jūs teicu, ļoti sliktā stāvoklī. Tātad nākošais solis noteikti būs Malkalnes prospekta piebraucamie ceļi. Arī tāpat aicināsim kopā cilvēkus, māju vecākos, uzklausīsim un mēģināsim visi kopā atrast risinājumu arī tālākiem šiem projektiem. Pašvaldība nedrīkst ieguldīt savus līdzekļus privātu īpašumā. Tādēļ tas jārisina iedzīvotājiem, māju pieguļošo zemes īpašniekiem.